Labrīt, labdien, labdien. Nu ko, 4 no rīta, 9-10 grādi Rīgā. Mēs kaut kur dodamies. Nu, tie, kas skatās no jums manu krievlodīgo raidījumus, kanālu Normum TV, tie zina, ka tas man tāds absolūti normāls laiks, 1, 2, 3 naktī izbraukt, tas ir tāds absolūti normāls laiks. Jo, pie katras iespējas cenšos padarīt to, capēt dažādos ūdeņos. Šodien ir pirmdienas rīts, tā sanāca, ka varu braukt, un braucam mēs jums uz Liepāju. Ar jums braucam, paskatāmies, kas tur notiek. Tirdzniecības kanālā atļaujies, tur ir licences. Tie, kas nezin, ezerā un kanālā ir licences. Iesaku sevišķi pavasarī izlasīt licencēto nolikumu, bet tas tā. Paskatīsimies, kā tas viss izskatās, kā varot tā aizbraukt. Man maziņš plusiņš ir, es zinu, ka vakardien Liepājas Janka, Brekšu Janka varanais. Vakardien pacapēja diezgan normāli. Bez kaut kādām ekstrām milzīgām, bet bija viņam gandrīz divnieciņš viens. Breksīts un bija asari, bija vēl Brekši. Tā, kad man pēc pludiņa čempa, kur it kā kopumā jau ar vakar kaut kādu pusotrnieciņu vienu izvilku un vakardien bija 3. kārta pludiņa čempim beidzās, un tur es 3. vietu dabūju. Bet kopvērtējumā vēl tur visa cīņa par 1. vietu paliks uz pēdējo tūri, kas ir oktobra beigās. Kas gan man nav pārāk labvēlīgi, ja tur ir ātruma copa, es ar saviem gabarītiem, stīviem pirkstiņiem un tādām izmežģītām jau atstiņām. To viss dara stipri lēnāk nekā jaunāka puikas. Bet, kā būs, intriga ir. Un tā, ka tas ir pat cita tēma. Šodien vienkārši braucam, cepējam. Ja būs ko stāstīt kaut kādas, nianses būs. Vai es šodien siešu kaut ko kā pagājušā reizē, nezinu. Jo paskatīsimies, jo man ir līdz tikai feedi, klasiskās somas, ar kurām es vienmēr braucu. Ir feederi mīkstāki, feederi cietāki, feederi garāki, feederi īsāki. 4 kārti man dažādi ir līdzi. Gribu izmakšķerēt ar 2, sanāks ar 2 labi, nesanāks ar 2, capēsim ar 1. Tur ir arī līdzi spinnings, asaru spinnings, visas asaru gumijas, ja gadījumā tomēr Breks klusēs un asars būs aktīvs, ķersim asaru. Jo, braucot uz Liepāju, tur ir tas pluss tajā brīdī, ka ziltiņi ir aktīvi, un tirdzniecības kanāls ir tāda interesanta vieta kopumā. Jo tur baigā zivju migrācija, āpātīga zivju migrācija, var teikt. Jo tur Liepāja vispār par sevi ir zivju makšķernieku meka, bet daudz ir ostas ierobežojumi, daudz, kur netiek klāt, uz kaut kādiem mauliem tālāk un vēl kaut kas, bet zivju migrācija tur par to tirdzniecības kanālu ir, ja tur pielikt skaitītāji, tad tas būtu, viņš vēl godīgi skaitīt, tad tas, nezinu, tad cipari būtu anormāli, jo zivis iet no jūras uz bārtu. Tas ir tātad visi vimbu bari, taimiņi, breikši, staigā turpu šurpu, tur visi zivis turpu šurpu staigā, tur tādas vietas, kur visu laiku patstāvīgi ir zivis, man liekas, nemaz nav. Un tāpēc man ļoti patīk Liepāja. Jau izsēdz patīk Liepāja. Es tur cenšos maksimāli bieži braukt. Gadā sanāk varbūt ne tik daudz, tomēr attālums ir liels, izmaksas ir diezgan liels braucienam. Bet tās savas 5-6 reizes pa gadu man sanāk tur aizbraukt un cenšos vismaz tā. Tā kā tā, braucam, priekšā tāls ceļš, es braucu ārā no Rīgas, kaut kur braucienos paņemšu kafiju, bet patreizējā mirklī vienkārši baudam braucienu, baudam piedzīvojumu.
tie nav Copes braucieni. Tie, kas skatās un sāk rēķināt to visu naudā, tie nav Copes braucieni. Tie ir, es to visu uztveru kā piedzīvojumu. Jo tas arī ir tāds piedzīvojums, jo kur citur, ja tu nevar izbraukt kaut kādas tur, tagad situācija tāda, kāda viņi ir, paklajot pa pasauli man nesanāk, tad es to savu, varbūt iekšējo ceļotāju, iekšējo to klaidoni varu kompensēt šādi, kad es braucu vienu dienu, es varu aizbraukt uz Liepāju, otrā dienā es varu aizbraukt uz Rēzekni vai Daugavpili vai vienalga uz Peipus kaut kur. Un tad tu dabūsi ar to gandarību. Tad pēc tam atkal var strādāt, pilna sirdi un tā, ka zini, ka tev ir mierīgs viss iekšā. Ja gribās kaut kur aizbraukt, tad vajag iesaisties mašīnā un aizbraukt. Nevis sēdēt un teikt, kā būtu, ja būtu. Daram! Rīts. Ezers saulēkts, viss super. Kanāla piebrauc jau minūti 10-15 atpakaļ. Tur jau laivas stāv jau iekšā. Zivis staigā, tie gan breksēni, plēsēji. Veči pilns, bet es saprotu, ka visi runā pa dropšatiem, pa visu kaut ko tā, ka uz plēsēji. Liepāja pamatā jau uz plēsēji, bet baltās zivs tev ir ļoti daudz. Baigi daudz odu. Šodien 25. septembris. Odu baigi daudz. Tā, labi, es ķeros pie saviem zirņiem. Es iejauc divkarības. Un tagad zirņus kilogramu arī starsiet izberzīšu. Un tas viss notiek šitā. Kā. Noteikti kaut kāda buņa, ar cimdu. It kā viņi šitie gataļā nav viņi pārāk cieti, bet ar cimdu īsti nebūs pareizi ar roku. Ar buņu notiek daudz ātrāk. Tātad, 5 minūtes, varbūt 5 tam jāvelta, bet man patīk, es nezinu, to visu sezonu šito, ar to zirni strādāju, man patīk. Veči tik brauc un brauc. Liepā ir aktīva pilsēta, tur nav ko runāt, cilvēka daudz, aktīva pilsēta. Izbrīna tas, ka pirmdienas rīts un visi. Jā, bet te jūra un jūrnieki un savu dzīves ritmu pilsēta. Šitā teisi, ņem un izbērdzē to kilogramu cauri un man liekas, ka viņam te priekšakam nav nekādi iebildami. Šito visu pasaukumu. Pirmās minūtes 40 ir nosēdēts. Tīkliņā man ir viens breksēns, pāris raudas, viens asarīts. Copju ļoti daudz. Un ir viena makšķere 35 apgriezieni, pār kaut kādas 80 cm droši vien. Tas tātad 25 plus metri. Otra ir tālāk, otra kaut kā 35 un sānu. Lai nebūtu tā kā no vienas vietas. Raudas ir viena rauda tāda galīgi laba, un kaut kādas tur tā zivs, kas ir, viņa ņem kaut kā jocīgi. Rauda labi, viņa krītot, viņa var pieskrien uzreiz, viņa parasti sitieni viņai tāda. Bet tas, kas ir tāds muļātājs, ir vēlns viņa. Asarīts reizē viņš tikai uztais tik, un tad viņš var ierīs, un viņš stāv tur un viss kā kurā reizē. Tad, kas pavelk, tad vairāk pēc mazās zivs kaut kāds izstās. Galvenais, lai nav mikroplicīts. Tas var izbesīt ārā vienās vārtās tur. Vēl vidēji rauda, vēl nekas. Pa starpie kaut kāda rupāka zivīt arī viss kārtībā, bet mazais plicīts tas ir baigais. Tā kā rīts ir, te blakus ir arī 2 pludidnieki. Spinningotāji kaut kur bija mētāji, bet kaut kur tā kā pazuda vai pagāja uz ezeru pusi vai vēl kaut kur.
Tur tālāk redz 3 laivas. Ap tiltu 3-4 laivas pat redz. Visi kaut ko bakstās, bet, nu, kas tur ir? Kaut kas uzsūcies un sēž. Droši vien kasarīt visticamāk. Kas tu esi? Nespirinās neko, tad ir asarīts visticamāk. Nē, raudiņi. Raudiņai jau, kas te raudiņai vainas, ja? Ķer un ķer. Smuka, kad 150 gramu raudiņu, kāpēc, lai viņas neķert? Ja tu jau atbrauc smakšķirēt. Tā, ka tu atbrauc tikai ķert brekšus, nu tā, un ķert tikai brekšus, tā jau reti, kad gadās. Gribi, negribi, jāķer viss pēc kārtas. Labi, barosim, gaidīsim, kad puika pienāks. Un tikko es pateicu, kad jāgaida tā uzreiz kāds tā un aiziet. Un sākumā jau likās, nu, stabils virskilo breksīts, un tur pumpē, nu, rudenīgi viņš ir noēdies. Kā vēlāk izrādījās, viņi ļoti liela daļa nav nārstojuši, tie, kas nārsto. Un, nu, tāpēc viņš tas tāds, nu, forši, nu, tās izjūtas jau kolosāls. Beigās izrādījās tāds, nu, 600-700 grami. Arī labs, super labs, bet, nu, tas sākums ir tāds, viņš kūliņo, dziļums kaut kur pie 4 metri, nu, super. Nākošais metiens uzreiz kritienā, tikko barotā nokrīt uz grunts, tā pavada vēl plīvinās un kāds aizbrauc uzreiz tā acis ir atpakaļ pilnīgi tāds, nu, protams, ka tur uzreiz liekas, tas ir īstais, paķer kātu, nu, ir, nu, forši, nu, bet tam tas rudenīgais breksis jau pats pa sevi baigi forši, bet šitas vēl tāds virs kilo, nu, ap virs kilo kaut kur es pēc tam mājās, šitas atbrauc uz māju, arī nebija nārstojis, pilns ar ikriem, tāds kaut kur ap kilo 200, kilo 300, jo otrs bija pēc tam, nu, to pēc tam redzēsiet bišķi vēlāk. Tā, kad viss ir baigi skaisti. Nu, viens tā kā bija, sākās straumes, iestājās pauze uz kādu brīdi, un tad tā kā viens kaut kur iestrādā, bišķi kaut kas tā kā bišķi pumpē. Pēc ilgas pauzes. Apstīsimies. Jāpaskatās, kas pēc kā tu izskaties. Var jau būt, ka tikai tā izskata. Viņam jau reizēm kā iedrās. Nē, šitas ir labs. Šitas ir tāds puzotrīts. Tas ir pie 2 jau. Pie 2. Jo. Opa! Jo. Nu, šitas jau ir pie 2, jā. Nu, nav pie 2, viņš nav. Viņš tomēr pirmais likās, ka ūdenī lielāks, bet nu vienalga stabils puzotrīts. Stabils pusotru kilograms. Kas pa skaistam. Nu, skaists, tu esi puisieti skaists. Tevi varētu arī aizvest, parādīt tev Rīgu. Varbūt kaut kādā brīdī. Labi. Tā tikai jāturpina. Abi kāti krastā. Uz vienu tāds virskilo, uz vienu tāds 500 gramīgs. Bija. Puikiņi norēģēja. Kaut kāds uznāciens bija. Bija vidū. Baroja. Tur rauda visādi kaut kādas pruseka sita nost tārpu un iestājās klusums. Un tāds klusums, kad es pat izvilku vienreiz domāju, ka noēsts. Izvilku visi tārpi veseli, kas, nu, galīgi te nevajadzētu tā būt. Tā tad signāls, ka vai nu pienācis kāds plēsējs, kāds zandarts vai kaut kas vai breksis. Jā, un uzreiz viens tāds puskilo paņēma un iemet pēc tā un pat nenogrima. Īsti kaut kur kritienā uzreiz tāds 1 kilo brekšuks paņēma.
viņš ir tīrs, smuks, tāds balts. Skaistums. Skaistums neaprakstāms. Jā, nu grozi kā gribi. Tā pārmēr ir. Tāda makšķernieku paradīze, es domāju. Latvijas tādos. Ja tā mēs skatāmies globāli, ezers ir upe, nu Bārta blakus. Tepat blakus viss ir un kanāli, visādi, moli, jūra. Tu vari ķert, vienu dienu vari ķert ezerā līdekļus, vienu dienu tu vari iebraukt jūrā, noķert lasi, un pēc tam nākošā dienā atkal braukt kaut kādas līņas karūsis ķert. Nu, ideāli vienkārši, ideāli. Tas ir, ja tu to visu gribi darīt. Protams. Ja, bet, nu. Vienīgais tas, ka no pilsētas tie, kam patīk izteikt tu tāds esi. Tā laiks kāds spolītē pēc, nu nezinu, 4-5 gadiem izskatās, ka ir uztinē gultnīca, pieklus, uztinē rulim gultnīca ir cauri. Jā, nu, te garais kāds, nu nav, nu kā nav, nu, beidziet, es, protams, esmu izlepis, bet tomēr, kad finierīši tādi 600-700 grami ķerās, es vienalga nevaru beigt pa viņiem priecāties. Nu ļoti, jo viņi ir simpātiski. Es zinu, ka pēdējā laikā ir sasparojušies kaut kur internetā baigi daudz. Nu, droši vien, kad sauksim viņus par zaļajiem, nevis zivju aizstāvjiem. Kas tad ir viens aktīvists, kas viss ir brauc visiem virsū. Katrā tikko kāds izliek brekšu bildes, tā uzreiz brauc virsū par to, kā makšķernieki ar barību, rupi sakot, piedirš ūdeni. Visādi dīvainīši ir. Tad ir, te izies velcētājs, nu labi, lai viņš iziet. Un tāpat ir kas par šitiem garajiem tīkliņiem kaut kādas skumjos stāsta, kā zivtiņai viss slikti. To var teikt tikai cilvēks, kas nekad nav zivs glabājis uzglabājumā tīkliņā garā. Ja tā zivs noķerot nav satraumēta, tad garajā mīkstajā tīkliņā šitie te nitro vispār Angļi, viņi visi paredzēti priekš karpu dīķiem. Lai mīksti, lai netraumētu zivtiņu vispār. Man atbild vienmēr ir pavisam vienkārši, ja jūs esat tik zaļi, nu tad nemakšķeriet vispār, nedariet pāri zivtiņai. Mēs makšķernieki jūs sapratīsim. Visādi, ja jūs makšķerējat, nu tad neliekuļojiet. Lūdzu. Visiem makšķerniekiem ir, visiem cilvēkiem ir sarkani zilo asiņu. Mums nav. Tāpēc ir kaut kādi grūti tās izjūtām pateikt. Kaut kādi 4 metri dziļums. Plus mīnus kaut kādi. Pēc grimšanas tā jau 60 gramu barot. Un šodien fēnis, patreiz fēni nav nekāda strauma, nekas nav. Ai, kā uz pavadus
Tikko svaigas sietas pavads, varbūt 2, 3 mezgli. Nezinu, nesaprotu, bet kaut kā jau var acīm redzot. Pulkstens pusviens. Un viss tā kā plus mīnus ir ok. Nav tāda monotonā tropa, ka tikai test. Viss notiek daudz maz labi. Iemetu, pienāk pie tā kā vienā distancē ir kaut kāds topīts. Viņš pārcentos sasteidz. Kaut kādiem smukiem, daži pāris smuki zobi. Tā, kad jūt, ka zivs bija laba, bet, reizēm muļā, reizēm viņš pieskrien, reizēm viņš stāv uz vietas un sūka. Tu redz, ka tur ir zivs, liekas, sīkā. Tikko paņem, ups. Un liela smuka zivīte, Tāpēc tā viennozīmīgi pateikt, ka tev copē un kas tā pa zivi nevar. Ir tādas klasiskās brekšu copes, ka tev dung un atčauja atpakaļ. Es mēģināju filmēt. Tad, kad filmē, tad tev copi nav. Tikko novāc kamerā, atkal forša copi. Bet motilīts vienos vārtos liek iekšā. Visam, rudens, tur neko darīt. Vasarā breksītim var iztikt bez motilīša, tas ir tas pats, ko es pagājušajā teicu. Ja gribat rudenī un vēlā rudenī vēl, tagad jau vēl tikai septembra beigas, bet arī oktobra beigās un novembrī ķert breksīti, viņu varēs ķert, būs vietas, kur varēs ķert. Motilīts obligāti. Saprot, ka citās, Rīgā nav problēmas ar motili, un cenas ir daudz maz normāls, un konkurence savi darījusi, veikalos cenas ir labas. Tagad vēl jāpasūta, iepriekš tu pirmdien piesaki līdz pusdienai, un tad tev trešdienās atved, un tad tu vari paņemt tos savus pārsimt gramus, tad viņiem tur vari muļāties, skalot, darīt, kaut kādā veidā saglābt viņu. Bet vēlāk jau būs visos veikalos rajonos. Es saprotu, ka īsti ja veikalnieki tādi stīvāki, tad neko nepadarīs. Motilīti viņiem jāsūt, jo. Es varu pačukstēt, ka veikalnieki mierīgi var pasūtīt arī 150 un 200 gramu motili, ja jums vajag. Jūs piesakat veikalniekam, un veikalnieks viņu var dabūt tos tieši jums vajadzīgo daudzumu. Mazāk par tiem 200 gramiem īsti nē. Ja tā ir sūtīšana un tā tālāk, bet tos 200 gramus var mierīgi dabūt. 200 grami. Es kopējā fona nekas nav, un tur viņas var, tagad jau viņš ir tāds augstā ūdens motels, viņš jau, principā, ja tu ar viņu ņemies, tad tās 3 nedēļas viņu var glabāt. Tu kāda copa, bet tas ir sāns visticamāk. Kaut kas grozījās, tur tāds. Tas pat priecē, ka nav uzreiz, ka tās visam mazie pruseki pazuda. Es tādu kopumā būs ļoti ok. Tas jau savādāk, ka tev jākaro ar maziem prusekiem, un tad tā ir kā ir. Bet, ja tu normāli ilgi nostāvēji, tad tikai daži motilīši pazuduši. Tas ir labi. Tad lielais tur grozās. 100 punkti grozās. Pusdivi dienā. Tad pusdienas laiks ir iestājies. Un negrib vairs
Uz traumīti mētājās turp, bet tagad pēc ilgākas pauzes es sāku kaut iedevu smuku kaut kā. Iedevu smuks gan, bet tas jau veltenīgais tāds. Ap pie kilo. Nu, gram 800 tāds. Nu, smukiņš. Ļoti smukiņš, puikā. Nu, skaistums. Nu, tā kā viņam baigi spēlēties ar kumosiem. Viņš paņem vienu kumos ilgi nestrādā. Tur mazliet vienu balto 3-4 motelīšu noķer. Tad vairs tas tāda nav. Uzliec 3 baltos 3-4 motelīšu uz pauzīti. Nu, kaut ko noķer, kaut kādu pauzīti. Tā, un kas man te bija? Te zālīti bija. Es kaut ko vilku, un tad iecepēju tas, un te man jāsarīts. Daudz zāles un maz sasarīts. Labi. Daudz zāles un maz sasarīts. Kas arī nemaz nav slikti. Daudz labāk kā vispār nekas. Tā, šitam būs laikam ātrāk tā kumos te barotā nav izlādējusies. Es speciāli tagad baigi stingri spiežu. Jo pagājis ir pietiekoši ilgs laiks. Jau topējot un zīvis vairs pārteikt, es ar kādu barības daudzumu neko nevaru. Un tad es tā spiežu pamatīgi, lai 2-3 iemetieni ar vienu barotu. Jo aromāti tur jau pietiek. Visās šķirbās, kas tur uz grunces, nu, tur arī visādi tie tārpi un viss, ko es tur lieku iekšā. Tas tur arī, es domāju, ka pietiek. Protams, viņi noēd, svaigā zivs pienāk noēd, bet tāds rījiens pašai zivī nav kā bija no rīta. Viņi steigā lasa kaut kāds garšīgos, un lai neradītu pārāk lielu konkurenci tieši savam kumosam esmai. Tāpēc es to barību ļoti stipri saspiežu, lai tad zivs var dabūt, lai viņi interesi nevis ēst tikai to, kas krīt ārā no barotovs, bet gan arī to, kas ir tur manā esmu. Kas guļas grunts, lai viņi vairāk lasa to, kas guļas grunts. Un tas strādā. Bet tā ir tāda brekšu klasika. Kas tas bija kaut pa capi? Noturēt uz vietas breksītu tagad man nesanāk nekādi. 3, 4, 5 finierīši vēl ir bijuši pēc kārtas, un tad atkal neiedo pa zobiem. Tā kā iedo pa zobiem, skaidrs, zivs paies nost. Bija pāris smukiem, es iedevu pa zobiem. Tā kā es pašam kā piecērt un tev tirpuļi izskrien cauri. Kas tu tāds esi? Nē, kaut kāds prusaks parastais. Nu neko. Kad pasteidzies, un tad neko. Bet forša diena, forša. Šito silto rudeni var baudīt, tas ir tāds kaifs. Spinningotāji visi pazuda. Un cik es saprotu, Nāserīts tiešām šodien negrib. Viņa lielais sastarts kaut kur ir pagājis nost. Un kaut ko tur Džeks salasīja, kas mācīja kaut ko, bet bez kaut kādām ekstrām, teiksim tā. Bez ekstrām. Nu, kas ir? Acis tukšs un barota var tukšu. Skaistums neaprakstams.
Ja nobrauc ar pirkstiem pa pavadiņu, jūti, ka kaut kur jau apskrāpējusies pa gliemežiem, pa visu. Bet nu ir un ir, nu neko darīt. Jā, nu nav brīnuma, nav. Brīnuma nekāda nav. Un tāds izskrien puikiņš cauri pēc tam. Kaut kur pamainās traume. Kaut kādas raudas pieskrien, kaut kāds tik pa brīdim vispār mazie lapiņas plicīši pa vienam, pa diviem. Tā, nu, tas vienkārši, nu, tagad ir viss noēsts. Bet tas vienkārši liecina tikai par to, ka zivju migrācija te ir baigā. Un piesiet tu neko ar piesiešanu nevar. Nu, to tagad pēdējie breksēni ir uz to makšķeri, otru makšķeri, kas ir tuvāk tam krastam. Nu, var būt, ka es tur esmu kaut kādu, un ka tur kaut kāds dziļāks, ja tur ir gliemeži, 3 āķis es nogriezis uz gliemežiem, pat viena zivi, bet pārējās pat vienkārši bez. Un pēdējie breksēni no turienes ir iznākuši. Pa kanāla vidu, kur šitais feeders tur ir, laba rauda. Es pat neesmu pret neko tādām 200-250 gramu raudām, ka viņas kādas pieķerās. Un process, jo šodien ir makšķerēšana parastā. Nav tā, ka tu brauc tikai uz breksi. Protams, tā gribētos, bet nu, tā jau te kanālā arī, es domāju, ka tas var būt naktī tikai tā, ja, zinot to zivju daudzumu, kāds te iet cauri. Tā tīra, ka tu tikai dienā breksi var nolikt, man maz ticams. Naktīs reizēm, kad tā, ka viņš ir daudz, jā, tad ir daudz, labi ir lomi, bet dienā te ir tāda vienkārši klasiskā copa. Interesanti, tu nezini, kas tev pieķersies. Un tas varbūt tā lielākā intriga šitai copē. Ka tu ķer, bet ko ķer, tu nezini. Tik raudas, tad, ja iekritienā uzreiz tikko nokrīt, ja copes, tad visticamāk, ka mamma mia. Mamma mia, bija, viņš. Mans mazais bāleliņš. Ai. Kā es viņu tik ilgi gaidīju un šitā iedevu pa štangu. Viņš tikko sāka ņemt un iekšā nerī. Ja visiem ir lūpā āķis. Un acīm redzot, viņš vienkārši ilgi. Tur. Kaut kāds poķīts ir. Parastais tāds ap puskilo. Nav viņi tādi. Šitādi te platīši. Tā es te iekārtojies arī. Sēžu un šeptēju. Jā, un tā nesteidzīgi sēdi un vienkārši dari to, ko tu vislabāk māki, kas tev visvairāk patīk. Sēdi, izbēlts, ieraugi viņu, tad runājies ar viņu, dabūt sapīt un šitādi šlaipē viņu ārā. Pat nav svarīgs, ka viņi tur tādi, 300 līdz 700 gramu tas vidējais izmērs. Ir kāds tuvāk kilim, 2 virs kilo, bet galvenais pats process. Vienkārši foršs tas process ir.
Kaut kas tur paņēma vienam tuvajā distancē iedeva pa zobiem. Paņēma stālo uzreiz viens atkal. Nu, nav copju daudz, tā kā bija no rīta, teiksim, varbūt tāds pietiekoši. Es domāju, ka, es jau redzu, es savā izdotības pakāpē skatos. Jo nekāds mega lielais nav, bet apkilīt ir. Katrs jau mēs spriežam pēc, ir copi vai nav copi, pēc visas, pēc tā spriežam tīri pēc sava sev pierastiem lielumiem. Nu, puikiņš mans. Nu, skaisti, ko es varu pateikt. Spēle ar kumosiem, visu laiku nepārtraukti spēle ar kumosiem. To lielāks, to mazāks. Vienā krāsā, otrā krāsā, balto krāsām spēlējos. Ļoti izteikti. Tikko iedod pa zobiem, tā uzreiz jāiedod ir klāt. Kaut kāda papildus deva, kaut kas garšīgāks. Viņam varbūt, šajā gadījumā es vai nu spiežu stipri, vai nespiežu. Jo tikko iedod pa zobiem, tās divas barotovs iedod tādiem salīdzinoši īsiem pārmetieniem, tā, lai izirstu viss ārā, lai atkal viņam ir pamats atgriezties tam živīm. Bet ar viņu jāstrādā. Tas tikai tā, kad tikai iemet un viņš atnāks un pieķersies, bet no rīta tā bija, jā. Bet pēc tam ar to zivīti jāstrādā. Un tā ir lielākoties visās copēs. Kad to zivīti jāstrādā, viņi ir. Viņi labprāt pat pieķersies, ja jūs viņai iedosiet to, ko viņa grib, un tieši tā, kā viņa to grib. Nekā savādāk, jo viņa mums neko nav parādā, tā zivīte. Pilnīgi neko. Un ja mēs gribam viņu noķert, tad mums jāspēlē pēc viņas noteikumiem, nevis pēc viņa pielāgosies mums. Mums viņai jāpielāgojās. Ja mums taču vajag, mēs taču gribam viņu noķert. Nevis viņa grib noķerties, tāpēc nāk un prasa, davai noķer man. Tā kā... Ir ok. Nu, reiz skatāties, man bija barība tumšā barība un pat melna izskatījās un bišķīt zeme un apskaties, kā viņi izskatās uz krasta akmeņiem, kā gaišs pleķis. Tas ir pārpalikums izbēr. Tad iedomājieties, kā tur izskatās dzidrau ūdenī, ja jūs metat gaišu barību. Un tad nebrīnieties, ka augstā laikā breksis no jums bēg. Nu, ko jāskatās, kas mums te kluvē ir iekšā. Zinu, ka diezgan daudz, bet pašam jau gala rezultāts vienmēr ir interesants. Un šoreiz bija tāds gandrīz tā kā pārsteigums atkal neliels. Sen tā nebija atkal labi ķerts. Uzreiz parādījās man jau dienas laikā vietējais copmans, kur 2 dienas steigā nevarēja noķert nevienu breksīti. Nu, protams, ka manā gadījumā motils tur izračīšu, vai tu vari, man te ģimenei tur radinieki sabrauc, vēl tur jāsagriež butēm, filejiņas. Protams, ka var atdot zivis, nav vispār nekāda problēma. Paņemšu sev dažus 2-3 lielākos un pārējās atdošu. Man tiešām nav nekas pret, ja tas nav pret noteikumiem, ka cilvēki apēd zivis. Lai ēd, lai viss ir kārtībā. Nu ko, brauc mājās. Apmierināts līdz ausīm. Kur ta vēl labāk? Es tā rupji rēķinu, kaut kādi 35 kg kopā tas loms bija. Plus vēl cik pa zobiem iedeva, cik vēl nodila velkot un super. Jā, dienas salīdzinoši gara, rēķinu, cikos sāku ķept kaut kādi 7 gaiši, kaut kādi, labi, sāksim, teiksim 7. Līdz 15:30, 8,5 stundas. It kā ar 2 fīderiem, nekāda brīnuma jau nav.
nekāda brīnuma jau nav. Pietiekoši garas stundas, un, ja sareiķinam uz minūtēm, tāpēc tā, kad tu sēdi, bija pauzes. Bija pauzes, ka viena makšķera vispār klusē, bet kopumā jau viss bija ļoti, ļoti labi. Tātad patstāvīga spēle ar ēsmām, ar ēsmus izmēra. Jo, tārpiņi tādi, kādi viņi ir, bet ar viņiem ir jāspēlējās. Iedot 3 lielos baltos, 5-6 motīvus. Tikko jūti, ka kaut kas nav, noņēma vienu, atstāja vienu balto vai vienu sarkanu balto un 2-3 motelīši. Mazie pinkīši arī var uzlikt 5 un dažus motelīšus. Vai uzlikt vispār vienu. Tad, kad liekas, ka kaut kāds tukšās topis, uzliec vienu pinkiņu, 3 motelīši, atkal 2-3 vinērīši trāpās. Tā vienmēr ir jāspēlējās, tur nav varianti. Tur, ja gribi to zivi ķert, tad tev viņi ir jāķer, nevis, ka viņa pati ķersies. Pati viņa nemaz tā tik bieži pati no sevis neķerās. Tālūk, man viņai tālūk. Braucu mājās, apmierināts ļoti. 2 brekšukas paņēmu mājās, uztaisīšu vienu noteikti cepeškrāsnī. Starp citu, tiem es ļoti iesaku, ja jūs garšo zivtiņu vispār kā tāda. Nesēc gaļu praktiski neēdu vispār jau sen, un pamatos es no zivīm arī pārtieku. Un man ļoti garšo. Tad, notīri, tur sālītes, tur bikiņi pipariņi, zaļumiņi, sīpols ieliek vēderā. Un tinu riktīgi iekšā platā folijā un cepeškrāsnī iekšā. Tu viņi tur to savu stundiņu, tur 45-50 stundiņu var mierīgi viņi tur sutināt. Uz ne pārāk liels uguns, tāds vidējs, lai viņš tur sūta iekšā. Un galvenais pēc tam neattaisīt vaļā. Neattaisīt to foliju vaļā, ļaut viņam atzist. Un es pat viņu ielieku vēl leduskapī. Tad sanāk tā, ka tā sula no zivs, gatavojoties, vāroties, iznāk ārā. Un pēc tam augstumā tā sula sasūcās atpakaļ. Un sanāk tāds tā kā zivs galertiņš pašā zivī iekšā. Tā, kas mums šitas pat tautiet, viņš tāds, nevar saprast, ko viņš dara, viņš garām man nelaidīs, kaut ko bremzē pats no sevis. Un attiecīgi sanāk tāds supergaršīgs zivtiņš, supergaršīgi. Tālūk, ja jums patika šitā atskaita, uzliek vienu laiku, lai tur kanāls attīstās, lai tur kanālā tie laika krājās. Man arī patīk, prieks būs par to. Braucu mājās, vārīšu prosu, vārīšu grūbas un rītā braukšu karūsās. Ar 6-metrīgo kātiņu, bez spoles, pludiņš, viss tā pa smuko. Būs labi. Bet tas jau būs nākošā atskaita. Un centīšos pludiņu pafilmēt un tā tālāk. Bet tas būs pēc dažām dienām. Šodien visiem liels paldies, kas noskatījās. Un čau!